Gluži no aizpuses neesmu, es tur esmu piedzimis. Principā var teikt, ka es esmu no Liepājas, jo vecāki un vecāki bija liepājnieki. Un tajā 87. Gadā, kad man bija jādzimst augustā, Liepājas slimnīcā bija karantīna, un tad tur vienkārši nevarēja dzemdēt mani. Tāpēc man iesēdināja vecā tavu žigulītī kopā ar mammu, un tad aizved ātri uz aizputi, un tur arī es piedzimu. Sanāca tā, ka es nezinu, kādas 6-7 reizes tikai es tās bijis aizputē. Tā kā dažreiz vienkārši caurbraucot, un es zinu, ka vecā man vēl bija dzīve, tad mēs vienreiz aizbraucām ciemos pie meitenes, kas kur es tā kā palaidu nākamo piedzimt savā gultā, nu nosacīt slimnīcas gultā. Tā kā jā, es nevaru saukt sev par aizputnieku, vairāk par liepājnieku. Un tad, man liekas, ka bija kaut kādi 4, 5 vai 6 gadi, kad man, kad vecāki pārvācās uz Rīgu, sāka tētis te strādāt mamma. Un tā arī viss, principā, no kopš tā laika tikai Rīga. Un, kad bija vecvecāka dzīve, tad mēs vēl pa vasarām braucām, protams, uz Liepāju. Aiz Liepājas, aiz Nīcas, vēl tālāk tur bija tā vasarnīca dārzu korporatīvā. Un tad tur pavadījām vasaras. Tā, tāds labas atmiņas no tā, bet tagad tas viss kaut kādā ziņā pietrūkst. Tas par to, cik svarīgi ir kontakti mūsdienās. Jā, bet manā gadījumā tas bija nejaušības princips. Es nenācu šeit ar mēķi, ka es būtu žurnālists, un tāpēc iekārtojiet mani, jo man ir pazīšanā šitai Džeks labi saprot sportu un tā tālāk. Nekas tāds nenotika. Tā bija apstākļu sakritība, veiksme. Nākamais es šeit varēju turpināt darīt arī citas lietas, nu tā, to pašu ūdeni pasniegt. Nu, ir cilvēki, kas joprojām dara, viņi sāk ar vienu lietu un arī to visu laiku arī dara. Bet tas jau ir stāsts par tevi. Nu, viens ir tas, ka tu vari tikt pie iespējas un tā tālāk. Un es atceros, es kinoteatrī strādāju. Es biju, kā saka, uzkundzējies uz nodaļas vadītāju, kas atbildi visiem kontrolieriem. Es nezinu, 18 gados jau taisīju darba intervijas un nāca pie manas cilvēka ar divām augstākajām izglītībām. Un es tur vispār jauns fruktiņš, kurš no dzīves neko nesaprot. Es tur uzvalciņā sēžu un prasu, kādas ir jūsu labās īpašības un tādas lietas. Un tad es arī savā ziņā izmantoju to, ka es esmu nodaļas vadītājs, kādam no draugiem vajadzēja kaut kādu darbu, nu ne gluži draugiem, bet paziņām. Es bieži vien, nu labi, pazīšanās ir, es viņus paņemu darbā un tā tālāk, bet bieži vien tas nenostrādā. Nu, viņi pastrādā bišķiņu un saprot, ka tu esi varbūt savā ziņā vīlies, jo viņi neatbilst labu darbinieku statusam. Saprot, ka nu, tas ir jā, tā pazīšanās, protams, ir ļoti svarīga, jebkurā dzīves jomā, bet svarīgākais ir tas, kā tu pats sev attīsti un kā tu izmanto to brīdi, ja tu teis nokļūsi. Šobrīd, lai nokļūtu Latvijas televīzijā, nu, ir grūtāk. Es zinu, ka ir daudz studentu, kas ir rakstījuši, ka grib strādāt sporta studijā un vai vienkārši uz ziņām. Ir bijuši vairāk puiši, kuri ir nākuši, tad ir vienā brīdī iedod kaut kādu mazu darbiņu, ja tu sev labi pierādi, tad ir. Citi vienkārši ir pamēģinājuši un nav sanācis, mēs sakam paldies. Meitenes pāris ir bijušas arī tā grib, bet visi grib uzreiz vadīt raidījumu, bet vēl no darba neviens negrib darīt kaut kādas tādas nu, aizkadra lietas. Ja? Tā kā pats galvenais ir būt konkurētspējīgam un lai ar vēlmi izaugt un attīstīties tieši tā. Tā kā, protams, tas ir labi, ja tev ir kontakti. Vismaz tik pie tā kafijas padevēja status. Es esmu dzirdējis, tur tev gan baigi labi aizbrauc ceļojumā. Es saku, pagaidiet ceļojumā. Es saku, Ņujorkā beidzās spēle, kamēr es aizbraucu mājās vai uz viesnīcu. Ir jau viens naktī, Latvijā jau ir 6-7 no rīta. Man jau prasa jau rīta panorāmā sazvanīties vai atsūtīt sižetu. Tātad es vēl montēju, plus man jāmontē vēl, piemēram, sporta studijai. Jo nākamā diena jau no rīta man jābrauc nākamā lieta filmēt. Un tad bieži vien 4-5-6 no rīta, kad tu aizie gulēt tikai. Nu, tad es nedomāju, ka katrs būtu priecīgs. Protams, ir forši aizbraukt komandai, paskatīties, ieraudzīt New York, San Antonio, Spānijā, cik kur vien nav būts, bet cilvēki jau neredz to aizbergu neredzamo daļu, ka tas nav nemaz tik vienkārši. Un ja tu par šo dienas ritmu kāds šeit, nu bieži vien, ja tev ir visu dienu, ko darīt, tad tu pat kaut kā nenogurst, jo tu esi visu laiku tādā skrējienā. Ja ir tāds brīdis, ka tev jāsēž sastrēgumā, tad jā, tad gan uznāk miegs. Bet nu, no draudzenes es jau bieži vien dabūnu pērienu. Viņi man bieži vien saka, ka kāpēc vīrieši dzīvo nosacīt īsākās sievietes, bet ka jūs nežālojat sevi. Nu, ka viņi mēģina visu laiku man ieaudzināt to, ka atpūties, izgulies kārtīgi un
vakarā, kad ir brīvs, nevis sēdi ar draugiem, paskaties futbola spēli, niedzer aliņu, bet labāk ej pagulni. Tā, bet tu jau gribi dzīvot kā, un priecāties un darīt visu to pašu, ko pārējie dara, un pasportot vēl hokeju uzspēlēt. Tā kā es baudu par 100% dzīvi. Tā kā, pagaidām es apmierināts. Un tad sanāca tā, ka es patrenējos gan basketbolā, nepilnu gadu arī hokejā, bet nekur man nav bijis tā, ka es baigi tā uzsēstos uz to domu, ka man tagad ir nenormāli jātrenējās. Kaut gan basketbolā es notrenējos ļoti ilgu laiku, bija basketbols pašā sākumā, es nezinu, kaut kāda 3. 4. Klase, tad es aplaucēju roku. Pirmo reizi pats varīju makaronus un redzēju, ka iekrita man viens makaronus, bet es kaut kā vēl nebija aizdomājis, jo vēl neburbuļot, tad jau vēl nav karsts ūdens, mēģināju izvilkt un aplaucēt. Tad man tā Tas basketbols varbūt ar to arī beidzās kādu laiku. Un tad pēc vairākiem gadiem hokejā nedaudz patrenējos. Pēc tam aizgāju uz internetu kafejnīcu, vienreiz izdomāju, ka jāaiziet paspēlēt Counter-Strike, nevis uz treniņu. Un tad teica, man nekad nebija braucis pakaļ. Nu labi, kaut kādas divas, trīs reizes, nezinu, visu tā gadu laikā. Jo es vienmēr ar autobusu, ar visu to lielo somu un hokeju no braukāju. Tad man, es atceros, ka es biju jau, nezinu, cik man bija gadi, bet es reāli atpaliku no visiem džekiem, kas jau tur jau bija reāli ieskrējušies un jau bija visādi pamati. Es biju mācējis tikai braukt ar skrituļslidām pa ielu, un tā tie bija man pamati. Un es tur tad pa beigām vilkos un acīm redzot tajā brīdī, kur nostrādāju. Tas, ka man interesantāk likās Counter-Strike uzspēlēt, un teica atbrauc pakaļ man uz treniņu skatās. Reiņas nav. Reiņas atbrauc mājās, saguris, it kā pēc treniņa, kur bija. Treniņā, un šķiet, jā, davai. Tad tā man beidzās tā hokeja karjera. Grūts jautājums. Liepāja. Šobrīd ir tā, ka tu aizbrauc un tur ir kaut kādas neaprakstāmas sajūtas, jo man asociējās ar bērnību. Ar tās atmiņas un viens nekad neatņems, un tu var aizbraukt uz to vietu. Man kaut kā priekšlaicīgi aizgāja pilnīgi visi vecāki no abām pusēm, gan no tēva, gan no mammas puses. Tā kā, nu, es ļoti nožēloju to, ka es tā kā biju mazāks vairāk, nerunāju ar viņiem par kaut kādām mūsu saknēm un tā tālāk, vai par bērnības atmiņām vecās mammas. Es atceros, viņi tur stāstīja, kā gaviezē, tur vācieši pie viņām vai mājās pirmajā stāvā laukos bija okupējuši nosacīt. Nu, viņi tikai deva nakts mājas. Un tā tālāk, un ka viņi dzīvoja otrajā stāvā. Daudz tādas dažādas interesantas lietas, kas tādas man nepiepildītais tādas vēl informācijas avotas no vecāsākiem ir palicis. Bet jebkurā gadījumā vienmēr ir baigi forši patīk aizbraukt uz turieni, īpaši vasarā, ziemās, tur īsti nav ko darīt, kaut kādi radinieki man vēl tur ir. Bet ja man jautā, tad, protams, Rīga, ja man jāizvēlās ar pabām, jo tā šobrīd mans mājas, un šeit es arī galvenokārt dzīvoju un pelnu savu iztiku, un šeit tā ir mana dzīve. Šeit. Sporta studija, jo tur tomēr vairāk tāds vairāk man tas saistās kā tāds konkrēts sporta darbs, kur ir tikai gatavošanās tādām intervijām regulāri, kur ir regulāras ziņu meklēšanas veidošanas, kas, protams, arī ir rīta panorāmā. Bet tas ir tāds vairāk grūti pateikt, pat izskaidrot to, tā ir tāda sporta ģimene tāda sajūta, ka tur nāk cilvēki, ka mums sako līdzi arī paši sportisti, nezinu, Pauls Jonasar, tagad viņš man prasa, ja jums Bertāns būs, ja, ka viņš arī skatās un sako līdzi. Un tad tu jūti to tādu visu cilvēks, kas interesējas par sportu, tā niša, ka tas ir tas raidījums, ko viņi fokusējas. Rīt panorāma tomēr ir cilvēki, kas skatās politiskās intervijas, kas skatās kultūru, kas skatās, tur ir, tas ir višķiņ cits stāsts, tas tu uzliec viņu fonā brokastīs, bet arī tas man ļoti patīk. Grūti izdalīt šīs lietas, bet ja man vairāk patīk sports, tad es teikšu sporta studiju. Jo, pavisam noteikti. Negluži tāpēc, ka man nepatīk vai ziema vai vasara, bet Brazīlija tur tā eksotiski bija. Man kaut kā, jā, Rio ar visu to savu bīstamību, ar visu savu savā ziņā nesakārtotību, kaut kas tur tajā visā ir. Korejā tur nosacīt viss bija tā diezgan kā pēc plāniņa, kā korejieši viss ir izdarījuši, viss ir kā vajag man labāk. Arī jau. Ernšturēts. Viņš ir pieredzējis kolēģis, viņš ir dzimis vienu dienu pēc manis vai pirms manis, bet tikai ar 10 vai 15 gadu starpību. Bet, nu jā, viņam, no viņa var daudz mācīties, viņš vienmēr pieiet tā. Mēs tur ar Armandu esam bieži vien tā, braucam filmiem, jā, metam, lecam, daram, jā, šito. Pagaidiet, kāpēc? Nu tagad, kāpēc tas tā, kāpēc šitai? Ka viņš tā, viņam teica, bijis labs žurnālists, un tu jūti to, ka viņš pieiet citādāk tām lietām, paskatās, un šeit neskrieniet, pagaidiet, izanalizējiet, un tā tālāk. Tā ka no viņa var mācīties arī
Viņš mums ir lēnākais montētājs, visilgākais, nu, to es no viņa nemācos, bet jā, tas, ka viņš, nu, es arī mīlu pedantiski iziet cauri visam materiālam, ja kaut kas ir safilmēts, tad tu arī gribi ielikt to labākos, viņš tā labākos piefilmējums, kas ir noklāt, nu, tā kā, tāpēc mēs esam lēnāki, varbūt ar dāvu ap divi, ap jaunā zīmē, pedantiski. It depends. Alus, nu jā, vasarā alus, viskijs jebkurā gada laikā, bet es, nu, nekad nevajag uzsēsties uz vienas lietas, tā kā vajag pamainīt dzīvē, vajag arī džina ar toniku iedirt vai vīnu. Hārtniem šādu pašu jautājumu sēriju uzdevumu, viņš pēc tam kolēģiem no Latvijas Hokeja Federācijas bija teicis, kas tas bija par žurnālistu, ko viņš gribēja no manis, kas tie pa jautājumiem.